Re, viss ēters ir te! Daļa darbinieku nevēlas vakcinēties, tāpēc valsts un pašvaldību iestādēs ir bažas par padoto zaudēšanu. Operatīvo dienestu vidū viskritiskākā situācija ir ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Jēkabpils daļā pret COVID-19 ir vakcinēti gandrīz visi darbinieki. Savukārt trīs darbinieki uzsākuši vakcinēšanās procesu. Tātad drīzumā šajā struktūrvienībā vakcinācijas aptvere būs 100%. Tomēr ne visur situācija ir tik laba. Valstī kopumā ugunsdzēsības un glābšanas dienestā vakcinācijas un COVID-19 pārslimošanas certifikāti šobrīd ir 73% darbinieku, vakcinēti ir 68%. Ja mēs skatāmies par reģioniem, tad Vidzemes reģiona brigādē ir 70% vakcinēti, cilvēki Rīgas reģionā 69%. Latgales reģiona brigādē 67, Zemgales reģiona brigādē 64 un Kurzemes reģiona brigādē 51, Kurzemē ir vismazāk pusi tikai. To, cik būs ugunsdzēsēju, kuri pēc 15. novembra varētu zaudēt iespēju strādāt, dienestā pagaidām nevar pateikt, jo vakcinēšanās process turpinās. Protams, ir dažādas spekulācijas, būs bijuši tādi pat skaidri, ka tie ir bijuši 600 cilvēki, bet es domāju, ka tas īsti nevarētu būt patiesība, jo noteikti cilvēki domās, ko darīt, es domāju, atbilstošai situācijai. Bet noteikti, tad diemžēl būs arī tādi, kas negribēs un gribēs pamest dienestu, bet precīzi skaidrs tiešām nav. Dienestā notiek darbinieku motivēšana, un tādu pašu darbu savā kolektīvā veic arī valsts policija, kur vakcinācijas procesu uz 6. oktobri bija pabeidzis 71% darbinieku. Jaunākos datus valsts policijā vēl apkopo. Motivēšana notiek dažādos veidos. Tas ir vairāk individuālas pārunas un skaidrojošais darbs informēšana. Operatīvo dienestu vidū visvairāk vakcinēto darbinieku ir neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Valstī kopumā šobrīd vakcinēšanās kursu ir pabeiguši aptuveni 94% no 3500 darbiniekiem. Ārstniecības personāla vidū šis procents pat ir vēl augstāks no 94% līdz pat 100%, atkarībā no struktūra vienībām. Un tā kā ļoti daudz darbinieku mums arī bija izslimojuši Covid, tā daļa, kas nav vakcinējušies, liela daļa no šiem cilvēkiem, mums ir arī tādi, kas šobrīd šo vakcināciju veic. Ārstniecības personas un mediķi apzinās šos riskus, sekas savai veselībai un arī šo atbildību gan pret sevi, gan pret saviem tuviniekiem, gan arī pret pacientiem. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā darbinieku informēšana par vakcināciju pret koronavīrusu tika sākta jau pagājušā gada decembrī, kad tika saņemtas pirmās ziņas par vakcīnu piegādi Latvijai. Gan skaidrojošais darbs, gan pašu mediķu izpratne par COVID-19 veicināja kolektīvā aktīvu vakcinēšanos, tādēļ dienests paredz tikai dažu darbinieku zaudēšanu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.